Jo stāsts ir par to, ka šitā lelle nav priekš tam, lai redzētu, kādu latgaļu dāmu izskatījās pirms tiem 1000 gadiem. Bet manikens, kura rotas piedāvāja apmeklētājiem, lai varētu ceļot laikā, izjust, kā tas ir, ka tās meitenes, kā viņas jutās pirms tiem 1000 gadiem nozacītējiem. Tad, kad mēs sākām to filmēšanu, ne filmēšanu, bet ģērbšanu, tad mēs likām kaklariņš, villaini, vainadziņu, un tad nofotografēties, nofilmēties vajag kopā. Man jau vajag gribās piestāties blakus, vienmēr. Un tad meitene sāk sūtīt bildītes, skatos tā jocīgi, tas augšgals tāds vēpnes ar šita, kas no kuram kājiņā, kam cauri džinsiņi, kam i tā nav. Un tad es izgudroju bruņčus. Ja jums kāds prasa, kas ir izgudrojis bruņčus, jūs variet droši teikt Daumans Kalniņš Cēsīs. Lūk tā. Un lūk mans izgudrojums. Varam tagad tā. Turi šeit. Un tagad griezies kā tornado uz riņķi. Piesiek tagad, jā. Jā. Tu tur iegāji 2 reizes iekšā. Te viena tante nesen Laksemberga bija. Viņai pa priekšautiņu derēja. Tā kā uz visiem augumiem pašā labumā. Un līdz ar to viņš arī dod to siluetu. Jā, tā. Un tas ir, kas uz seniem latgaļiem attiecās tātad, kā pirmo uz kakla liek važiņrotu. Šitādi tikai latgaļiem. Vai tev nav gumīņa? Nē. Tā, kaut ko mums jāizdomā. Man kādreiz bija, bet tagad man nav. Jā, varbūt tad nē. Tad būs, jā, protams, man atradās. Jo, redz, tā senā frizūra ir bize. Bet netur tik daudz varbūt tās modas dēļ, bet tāpēc, ka te ir ļoti daudz visādu āķīšu un ķeksīšu. Un tagad tu sapīsies viņos. Nekā visas vēl ir līdz šim ar skalpu aizgājušas. Un dzīvas. Galvenais, ka es piedāvāju te, ka man grupa sēž. Saka, tagad tā kura tagad nāks par modeli. Tad citreiz jau ir uzreiz, kas es gribu. Bet tad ir kaunīgās, kas tā kā nevar sataisīties, un tad es viņām saku, droši meitenes, jo visas manas modelis līdz šim palikušas dzīvas. Lūdzu, liecību. Vienkārši pakoji? Jā. Turpat ir zināma nozīme, jo tūlīt sekos nākošais. Lai drusciņi jūt arī smagumu. Tā, ar kaklarītiem ir tā. Viena lieta ir, kas man liekas ļoti svarīgi, arī tā saistība tā kā visiem rotu komplektiem, visām rotām ir kaut kāda ar maģiju. Lūk, un senais ticējums ir, kad augums, kur klāja apģērbs, viņš ir pasargāts pret ļauno aci, raganu, skaudi, burvi un tā tālāk. Bet te ir kakla izgriezums, piedurkņu gali beidzās, tas ir vietas, kur ļaunums varētu tikt klāts. Un ir jau mums tāda zināma teika, ja, kur pasakas vai teikas varone nāk
no kaut kurienes pusnaktī un tagad nāk mošķi un spoki virsū. Un ko viņi izdara? Vai viņš novelk zemē apli, iestājās pa vidu, ļaunums līdz tam aplim tiek un tālāk netiek, ja? Cik ilgi viņam tur jāstāv? Kamēr gailis nodzied. Tad, kā saka, tad tas pasludina, ka rīta ausma, ja, un tad līdz ar to arī visiem ļauniem spēkiem ir jāizgaist. Kāgorītis ir tāds pats maģiskais aplis, kā tas, kā kurā šitās pasakas varonas stāvē tikai. Atšķirībā no tā, ko novilka zemē, šis ir mobīlais. Mobīlais maģiskais aplis. Uzliekam tev kāklā. Un tu vari iet, kur gribi, un ļaunums tev klāt netiek, ja? Tāda doma. Tā. Nu, darīsim laikam tā. Ņemsim šo grazno ar piekariņiem. Mēs tev visus nesaliksim, varbūt tā. Bet, nu, te vien nelēnēc kā pār galva neiet. Nu, un tad kādreiz tas piedāvājis, varbūt ar āmuru uzdzīsim. Ka man tad tāda pirmās, otrās klāzes bērniņi bija. Un mēs dievdim skolotāji. Un kaut kā, nu, vēlniņš aiz mēles parāva. Es šeit tā pasaku, uzdzīsim ar āmuru. Šie visi kājas, jē! Nu, acīm redzot, kaut kāda problēma to skolotāju bija. Un tad citiem es tev mēģināju speciāli tādiem maziem, jo tie vēl nav korumpēti, melot nemāk. Un tad viņi to, un nākošā reize, kad es saku, šitā pat skolotāja ģērbja, un tad pasaku, es ar āmuru vai mēģināsim uzdzīt. Šie visi kājās, nē. Nu, tā tad ir atšķirīgs skolotājs, kas jāraksta lielo burtu, un skolotājs ir visādi tādi maziņi. Bet, nu, te, lai tev vieglāka dzīve būtu, man tāds jauninājums. Tā nebija senajam riņķim. Tā. Nu, viņš tev tādu briesmīgi stingri nav nofiksējies, jo tur māksliniece viena. Man to āķi bišķiņ te ir nolacījis, bet tas nekas. Tā. Tagad, kā tad senatnē dabūja virsū mazā izmēra riņķis, jo tāda atlocījuma nebija. Vai kur arī ir maza izmēra riņķis, arī čūsku galvas, ja. Galvai pārneiet. Kad atrod mazā izmēra riņķišs, viņi vienmēr ir šitā nedaudz pavērti. Nu, tas atvērums liecina to. Lielie kādreiz savilkta drādi kopā riktīgi, lai nelantarējas. Šis atvērums, kāklā var redzi šitā. Nu, nost arī tāpat. Nu, izrādās, ka tas mans senais kolēģis, senais Rotkals fiziku pa mani labāk zināja. Jo man te gribās šādā veidā locīt. Nu tā 1, 2, 3, 4, 5 un viņš būtu puši, ja? Bet šeit, nu, viss spēki izdalās uz aizmugurs daļu. Nu, tas kaut kāds vērts princips, laikam. Ja tev fizika varbūt bija mīļa mācība. Ļoti patika. Man šausmīgi. Es fizikas vien no skolas izmetā. Fizikas skolotāju biju nokaitinājis. Bet ne tik daudz par fiziku, cik vispār uzvedību sliekt. Tā, nu jā, un to, kad es nemeloju par tiem maziem riņķīšiem. Es uzmanīju, te arī mazais riņķīts ar piekariņiem. Oriģināls tepat no Ģūderkalna. Arī viņam tie gali ir atbīdīti. Viņš ir tik maziņš, ka no viņu tur nebūtu tādai kaķa galviņai jābūt, lai tur dabūtu viņu pāri.
Tā. Nu, un tagad pārējiem pie tādas lietas, ka villaini. Tā, ja nu man būtu vēl villaini sakta, un apēj viņai riņķī, tā, lai visa fonu arī redz, lai pameklēšu saktu. Un man pat izdevās. Nu, pakausaktiņas viņas lietoja tur, kur mums tagad ir pogas. Tātad mazās krēklam, rekortē šai ir. Tev mēs tagad ar to nemocīsim. Bet villaini sasprāst kopā, kā apģērbu gabalu. Nu, tātad cauri, riņķī, gali uz augšu un pagriežam uz vienu pusi. Nu, tā tik tālu būtu. Tad vai būtu kā teikt punkts uz I. Nāk vainacīņš. Man tas poguls jāparāda. Jā, bīdza varbūt par plecu vai par muguru. Nu, un stāsts, nu, ir tāds. Vainacīņš. Saule, zilā villaine ir debesis, un brūnie svārki ir zeme. Debesu svētība nāk pār zemi, nu, un mēs, kā redzam, dzīvojam šeit. Ja nesākam pārāk čīkstēt, tad visu kaut ko darām. Nu tā, tagad tu mums esi tā kā saģēta. Varbūt, ka tagad